No 23. līdz 27. martam visā Latvijā notiek jau 6. e-prasmju nedēļa. Šīs nedēļas ietvaros arī Ogres novadā notiek dažādi pasākumi, kur iepazīst iedzīvotājus ar e-vidi. Ogres centrālā biblioteka piedalās jau 4. gadu, un šogad mēs atkal organizējām sadarbojamies ar Ogres bankām, un 4 nodarbības, tā kā, kuras vada banku darbiniekiem, stāstot par bankas pakalpojumiem un konkrēti e-bankas izmantošanu. Vēl mēs tā kā populārizējām savas bibliotekas elektronisko katalogu, arī Nacionālās bibliotekas digitālo biblioteku un apmācām cilvēkus, kā izmantot katalogus, ja, un kā atrast digitālo informāciju. Vēl arī ļoti cilvēkus interesē tāda tēma, kā lejup ielādēt fotogrāfijas no fotoaparātiem, ja, datorā. Un mums šogad ir divas dienas, notiek individuālas konsultācijas, kur cilvēkam tiek veltīta vesela stunda un individuāli tiek parādīts, kā var no viņa fotoaparāta ielādēt bildes datorā, ja, vai saglabāt flash, nu, dažādos atmiņas nesveibus. Ja. Visaktīvākie e-prasmju nedēļas pasākumu apmeklētāji ir gados vecākie cilvēki. Viņi norāda, ka esot jāiet līdzi laikam un jāpilnveido sevi jebkurā vecumā. Es atkārtoju to, ko zināju, un dabūju kaut ko vēl jaunu zināt, kas skliboja. Par bildēm tieši, jā? Jā, tieši par foto. Un šobrīd Svetbanka, sestībā ar Svetbanku, ko jūs vēl tas ir? Uzzinām tagad pa jaunu, ko vairs nevar. Jums ir internetbanka? Jā. Lietojat jau arī šobrīd? Jā, bet pagājušajā gadā varēja cits pārskaitījums automātiski, šogad kaut kas neiet. Vēlaties uzzināt, kas neiet un ko jā. Vēl papildināt, pareizi? Tāpēc, ka viss mainījies. Ko tad jūs šodien vēlaties apgūt? Svetbankas, internetbankas apguvi, kuri īstenībā zinu, bet ļoti iespējams, ka ir tādas lietas, kuras es vēl nezinu. Ir kādi nieki, ir kādi sīkumiņi, kurus es vēlētos apgūt. Piemēram? Kas tā kā jums patreiz sagādā grūtības internetbankā? Īstenībā nekas, bet tā kā nesen beidzās gudro punktu programma, un tur man bija dažas interesantas lietas, un šīnī sakarā es gribu ko pavaidzēt. Situācija ir tāda, ka mūsu aizņemtības laikā, ja mēs arī paši, kā cilvēki, sākuši lietot šos pakalpojumus, mūsu pašas kartes, internetbanku, šie te telefonu attālinātie pakalpojumi, mēs neprotam viņus lietot pilnā apmērā, izmantot tās iespējas, kuras sniedz. Elementāras lietas jā, maksājumi jā, bet visu pārējo, kas ir ļoti noderīgs mums pašiem, to informāciju, kur mēs varam iegūt, tos rezultātus, kurus var sasniegt attālināti, gan reģistrējoties, gan izzinot visu par sevi caur Latviju pakalpojumiem, gan arī pārējās jomas par uzkrājumiem, sadarbību ar citiem pakalpojumu sniedzējiem, to pārsvarā nezinu un neizmanto. Pat elementāras lietas, kā arī tāpat bankamāta karšu lietošana, ir tikai izņemt iemaksāt, bet pārējo arī nezinu. Tāpat arī šīs te komunikācijas ar banku, kas ir iespējams telefonu veidā, arī konsultācijas pa telefonu. Ogres centrālā biblioteka aicina izmantot iespēju bez maksas uzzināt sevi interesējošu informāciju par e-vidi visas nedēļas garumā izņemot ceturtdienu. Tāpat biblioteka mudina iedzīvotājus apmeklēt arī vēl vienu izglītojošu pasākumu – grāmatas Ukraina dzīvība, nāve un iekšējā revolūcija atklāšanu un tikšanos ar autoru Imantu Liepiņu. Šis pasākums notiks 31. martā 17.30. Sintie Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.